ideja, kas patiesībā nedaudz jau rūkst, radošās darbnīcas izveidošana, kurā var cilvēki savākties un praktizēt visādu veidu iemaņas. Pašā rokām tādas, kas varētu palīdzēt dzīvē, vai nu uztaisīt kaut kādu trauku, uzšķūt džemperi, blā, blā, blā. Respektīvi, nepatērēt tik daudz un redzēt pasaules uz savādā. Jā, vieta un Gulbenē, te pat jauniešu centrā, visu vasaru, arī pavasari. Un